Lai gan Rietumvalstu līdz šim ieviestās sankcijas pret Krieviju krietni pasliktinājušas tās ekonomisko situāciju, trieciens nav bijis tik smags, kā sākotnēji prognozēts. Piemēram, aprīlī Starptautiskais valūtas fonds lēs, ka Krievijas iekšzemes koprodukts šogad kritīsies par 8,5%, taču pakāpeniski prognozes kļuvušas piezemētākas. Tagad fonds Krievijas IKP kritumu paredz 3,4% apmērā. Ir vairāki iemesli, kādēļ recesija ir mērenāka, nekā mēs sākotnēji prognozējām. Pirmkārt, Krievijas energoresursu eksports ir noturējies, jo eksports ir novirzījies uz valstīm, kas nav ieviesušas sankcijas. Nākotne Krievijai gan neko labu nesola un fonda vērtējumā ekonomika turpinās samazināties arī nākamgad. Rezultātā atpalicība no Rietumvalstīm pieaugs. Krievija savus ekonomikas rādītājus pēc iebrukuma sāka slēpt un publicētos atlasīt un neregulāri. Tādēļ ekonomisti analīzē izmanto Krievijas tirdzniecības partneru statistiku. Briselē bazētās ekonomistu domnīcas Brūgele ievāktie dati no 34 valstīm liecina, ka Krievijas eksportam šogad ir rekordgads. Pīķis bijis tieši mēnesī pēc iebrukuma. Turklāt ikmēneša ienākumi no energoresursu pārdošanas vismaz līdz augustam bija stabili. Galvenais iemesls ir augstās naftas un gāzes cenas. Uz Eiropas Savienības valstīm energoresursu eksports pakāpeniski samazinās, taču to atsver Ķīna un Indija, kas no Krievijas iepērk arvien vairāk naftas. Mēs redzam, ka Krievija ir spējusi novirzīt daļu naftas plūsmu, kā jau bija gaidāms, uz Āziju, galvenokārt Ķīnu un Indiju. Bet mums arī jāņem vērā, ka Krievija ir spiesta naftu pārdot ar atlaidi, salīdzinājumā ar globālā tirgus cenām. Eiropas Savienība kopumā gan joprojām ir Krievijai svarīgs naftas pircējs, tāpēc Brūgele pārstāvis norāda, ka dalību valstu lēmums no 5. Decembra ieviest embargo Krievijas naftas importam pa jūru ir līdz šim spēcīgākā sankcijas Krievijai, kas varētu samazināt tās peļņu. Ietekme gan būšot pakāpeniska. Vienlaikus G7 valstis vienojušās ieviest arī cenas griestus Krievijas naftai. Galvenais iniciators tam ir ASV. Cenu griestiem ir divi galvenie mērķi. Samazināt Putina finanses kara turpināšanai, vienlaikus saglabājot Krievijas lētās naftas plūsmas. Tas palīdzēs samazināt globālo inflācijas spiedienu un stabilizēt enerģijas izmaksas. Lai cenu griestus salāgotu ar Eiropas Savienības embargo, dalību valstis vienojušās mīkstināt iepriekš paredzēto aizliegumu Eiropas Savienības uzņēmumiem, apdrošināt un pārvadāt Krievijas naftas kravas trešajām valstīm. Tieši Eiropas kompānijas, galvenokārt grieķu kuģi, transportē lielu daļu Krievijas naftas. To komersanti varēs turpināt tikai gadījumā, ja galu pircējs par Krievijas naftu nemaksās vairāk par G7 noteiktajiem cenas griestiem. ASV ļoti aktīvi virzīja šo jautājumu, jo redzēja to, kā varbūt efektīvāku instrumentu Krievijas ieņēmumu mazināšanai nekā to, ka Eiropas Savienība vai ASV nosaka savus naftas embargo, un tas ir veids, kā arī Eiropas Savienība tad var diferencēt ar tām piegādēm, kas pakļaujās šīm G7 sankcijām un tām piegādēm, kas nepakļaujās. Kā jaunās sankcijas darbosies praksē un kāds tām būs efekts, viedokļi atšķiras. Krievija jau paziņojas, ka cenu griestiem nekādā veidā nepakļausies un naftu pārdos tikai tiem, kas sankcijām nepievienosies. Krievija draud, ka rezultātā naftas cenas kāps. Ja Krievija izlēms novirzīt naftas eksportu no kādas valsts uz citu, cenu griestu dēļ to ir viegli izdarīt. Tādā gadījumā šī valsts vairs neimportēs naftu, piemēram, no tuvajiem austrumiem, un tā savukārt tiks pārdota Eiropai. Naftas tirgus ir kā unikāls globāls baseins, kurā ūdens tek tur, kur tas nepieciešams. Arī jāsaprot, ka pašiem teiksim, rietumiem, ja G7 ir ļoti svarīgi, lai šis apjoms tomēr tirgu paliek. Jo izņemot pilnā mērā Krievijas naftu un naftas produktu, tur var būt daudz un tādu neparedzamu seku. Tā kā šeit atrast to balansu varētu būt grūtāk un laikietilpīgāk nekā varbūt šobrīd šķiet. Ekonomists Dainis Gašpojts uzskata, ka Ķīnas, Indijas un citu valstu iespējas naftu transportēt būs pietiekams, lai Krievija spētu atteikties no Eiropas kompāniju pakalpojumiem. Viņš stāsta, ka sankcijas kopumā Krievijai maksās ļoti dārgi vidējā termiņā, taču nevajadzētu gaidīt, ka ierobežojumi naftas eksportam dos tūlītēju triecienu. Pirmais tāds etaps varētu būt tāds, ka drīzāk mums, Rietumiem, Eiropai, Latvijai, būs vairāk jāsāfokusējas uz to, lai šīs sankcijas neatstāja uz mums negatīvo ietekmi. Lielāk nekā uz pašu Krieviju. Ja? Un tikai tad, kad teiksim tā, parādīsies, kā tad šis mehānisms reāli darbojās,
mēs varēsim novērtēt to, kas ir nepieciešams uzlabot, ja, un kā tomēr tad veidot šo te negatīvo ietekmi uz pašu Krieviju. Par tirdzniecību atbildīgais Eiropas komisijas komisārs Valdis Dombrovskis tikmēr noraida bažas, ka naftas cena sankciju dēļ varētu kāpt. Viņš uzsver, komisijas analīze liecinot, ka notiks pretējais. Krievija būšot spiesta cenu grieztus ievērot, kas arī globāli naftas cenu spiedīšot uz leju. Principā tie nosacījumi visdrīzāk ļaus nodrošināt arī to, ka daudzas citas valstis, nu, kā saka, de facto šos cenu grieztus ievēros, nu, neatkarīgi no tā, kāda būs politiskā retorika, ka viņi dara to saistībā ar G7 vai vienkārši tās ir kaut kādas atlaides vai tam līdzīgi. Bet jebkurā gadījumā skaidrs, ka Krievijai šie naftas un gāzes ienākumi ir vajadzīgi savu budžeta vajadzību sekšanai. Tikmēr ASV Finanšu ministrija rakstiskā atbildē de facto atzīst, ja Krievija tomēr būtiski samazinās naftas pārdošanu un cena rezultātā kāps, lielākās zaudētājs būs attīstības valstis. Līdz ar to Krievija būšot atbildīga par papildu slogu neaizsargātāko valstu ekonomikām.